Latvijas basketbola kausa izcīņas pirmās kārtas pirmā spēle aizvadīta Rugāju sporta centrā. Mājiniekiem sīvā cīņā stājoties pretī Maksi basketbola čempionāta pārstāvjiem Garkalnes Runčiem. Spēle noslēdzot ar neizšķirtu rezultātu. Protams, ka gribējās uzvarēt mājās, bet es domāju, pašreizējot beigas tur bija soda metieni, tad es domāju, ka tas bija labākais variants, kas varēja iznākt. Viņš netrāpīja otro sodiņu un draudzīgs neizšķirs. Spēle smagi grūti sanāca. Metiena aizgāja sākumā, ja, bet beigās jau pietrūka spēka priekš metiena. Ļoti grūti tik masīviem spēlētām spēlēt. Nu, mums ļoti labi kritā. Mēs esam parasti mājas komanda, ja, un mājās mēs ļoti labi spēlējām. Izbraukumā, es domāju, būs grūtāk. Bet, nu, protams, kas neizdevās apturēt galveno spēlētāju Kambalu, viņš tur, man liekas, sameta pusi. Tieši Kaspars Kambala, bijušais Latvijas izlases basketbolists, šoreiz spēlējot veterānu vienības Garkalnes Runči sastāvā, radīja ažiotāžu ne tikai skatītāju rindās, bet spēles laikā deva arī stimulu Rugāju sportistiem. Tomēr ir citas raudzes spēlētājs, bet, nu, bija liels gods uzspēkt tādu spēlētāju, iespējams, pirmo un vienīgo reizi dzīvē. Andrāža jau bija, bet izskatījās, ka viņi tika to labu galā. Un protams, spēlēt pret Latvijas izlases bijušo spēlētāju, kaut arī varbūt izbijušo un vairs netika labās kursitā filmā, viņš ir parādījis. Tāpēc viņš ir bijis viens no labākajiem Eiropas spēlētājiem. Es no tādu basketbola viedokļa baigi nedomāju, jo sanāca uzspēlēt ar veterāniem, ar saviem bijušiem dažiem komandas biedriem. Protams, ļoti forši, kad basketbola svētkus sarīkojām šeit Rugāju sporta centrā, bija forša spēle, skatītājiem patika. Kā dzīst Rugāju basketbolisti, viņi ir izteikta mājas komanda, jo tieši spēlēs Rugājos izdodas parādīt savu labāko sniegumu. Mēs mājās labāk metam. Un, cik esmu bijis, esmu spēlējis iepriekš bijušajā LBL 3, tagad reģionālā līga skaitās. Mums fanu pilna zāle, nu, šodien bija vēl pilnāka, bet nu, vienmēr dzenu uz priekšu. Mājās mēs nedrīkstam apstāties, lai tagad arī beigās spēka vairs nebija, bet nu, bija jāiet līdz galam. Mājās, cepuri nos, puikas ļoti labi mājās, met trīnieks, bet domā aizbraukumā tas ir nereāli tādi procenti. Mēs esam tāda tipiska reģionālās līgas komanda, sastāv tikai no mūsu pašu spēlētājiem, audzēktiem. Katru gadu mēs uzlabojam to savu sniegumu. Mūsu uzdevums ir audzināt jaunus spēlētājus, dot iespēju spēlēt, un ja kāds talents parādīsies, tad arī lai viņi ierauga arī uz Latvijas skatījums. Spēle noslēdzot līdzvērtīgi, uzvarētāji noskaidrošana atstāta uz 27. septembri, kad atbildes spēle notiks Rīgā, sporta kompleksā Meža parks. Ramons Zariņš, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.